Sveiciens visiem, sveika Sārma. Sveiciens, kas mūs skatīsies pēc tam, varbūt arī ierakstā. Ja šodien mums ir jau 13. marts, īstenībā pavasaris sākās, un es esmu Valda. Un prieks, Sārma, tevi redzēt šodien tehnoloģijas. Ja šodien mēs gribam parunāt par tehnoloģijām, jo tehnoloģijas iet uz priekšu un īstenībā ir kolosāli. Es dzīvoju Vācijā, tu dzīvo Anglijā un mēs šādi vien ar otru varam komunicēt. Un tas ir baigi forši. Un šodien mūsu tēma, ko mēs gribam, par ko mēs gribam parunāties, tas ir biznesa internetā. Ja? Sārma, kā tev šķiet, ja, kas mums šodien vispār notiek apkārt, ja, starp mūsu draugiem, paziņām, un ko cilvēki šobrīd kā saka, meklē, dara, un kā tu domā? Nu, paldies, īstenībā, jā, šī ideja nāca tā pēkšņi negaidīt, ka mēs varētu sākt veidot šādus dialogus, tieši ar cilvēkiem, jo aizvien vairāk cilvēki, es arī pati redzu, sāk tiešām pievērsties darbam internetā. Un līdz ar to mani tas priecē, jo cilvēki beidzot ir sapratuši, ka internets ir tā vide, kurā var tā tad attīstīties, kur var iegūt jaunu profesiju. Un patiesībā ļoti labi nopelnīt, ja godīgi runājam, neizejot no mājas, neskrienot pa galu pa katlu uz autobusu un uztraucoties, ka tik es neierodos darbā pa vēlu, ja mēs varam saplānot savu darbu tieši tā, kā mums vajag un izdarīt to bez nekāda stresa. Tas ir jā, bet, nu, ja godīgi runājam, man tā pieredze ir salīdzinoši maza internetā. Te viņi ir daudz lielāka, un tādēļ man gandrīz vairāk būs šoreiz jautājumu tev, ja? Jo es vēl tikai mācos, kā saka, neesmu burve, bet tikai mācos, ja? Tad man vairāk gribētos, lai tu pasāsti to savu ceļu, kā tu tieši iesāki to darbošanos internetā, un kas bija tas, kas tevi pamudināja tieši internetā strādāt? Nu, īstenībā es internetām pievērsos jau, varu teikt, kaut kur, nu, vairāk kā 10 gadu atpakaļ, ja, bet tad toreiz arī tas viss it kā man pašai nelikās nopietni, ja, bet, nu, sapratu to, ka nāk kaut kas jauns, ja, un, kā teica savā laikā Bill Gates, ja, ja jūsu biznes šodien nebūs 21. Gadsimtā internetā, tad jūs arī neesiet biznesā. Mm-hmm. Un viņam ir milzīga taisnība, ja, šobrīd mēs par to pārliecinamies, bet tas vēl bija tālajā kaut kur 2011., 12., 13. Gadā, kad, nu, es arī sāku apgūt, var teikt, kompjūteru, ja, parādījās internets, parādījās soctīkli, es domāju, ka daudz šobrīd ir dažādos soctīklos, ja, kas tikai tagad nav. Un pat mazi bērni, ja, sēž jau TikTokā, sēž attiecīgi Instagramā, Facebookos, nu, Facebooks tas ir arī tāds vairāk, kā, lai saka, viens no pirmajiem soctīkliem, ja, un Telegrama. Telegrama šobrīd man tas ir tāds, var teikt, azarts runājot konkrēti par Telegramu, ja, jo faktiski Telegrama tā ir otrā Google. Un šajā ziņā Telegramā var atrast milzīgu informatīvo klāstu, ja, un, protams, ka Telegrama arī šobrīd daudziem kalpo kā instruments tieši biznesam, ja, tā kā šī sfēra man jau labu laiku ir uzrunājusi, un faktiski, ja, es domāju, kad šobrīd ņemot vērā esošo situāciju, kad cilvēki meklē iespējas, meklē papildu spēļņu, ja, un patiesībā, kā jau visur, arī internets tā ir, var teikt, savdabīga vide, kur ir jāapgūst, to tas nenotiek, protams, 5 minūtēs, ja, bet, nu, faktiski darbs internetā, biznesa veidošana, attīstīšana ar interneta palīdzību, tā jau ir profesija. Es domāju, Sārma, ka tu man piekritīsi, ja, ka faktiski mēs šobrīd apgūstam jaunu profesiju, ja, un salīdzinoši ar biznesu, ja, ja mēs tagad salīdzinām, piemēram, cik mums vajag līdzekļus, lai mēs, nu, kaut ko uzsāktu,
uz zemes. Vienalga, vai tas ir kaut kāda ražošanas atvēršana, jā, vai uzņēmums, vai pat, nu, es nerunāju par lieliem uzņēmumiem, es runāju par tādu, nu, vidējie mazie uzņēmēji, jā, cik ir vajadzīgs kapitāls, lai tu vispār šodien kaut ko uzsāktu darīt, jā. Nu, tie ir, nu, ne jau pat ne 10 tūkstoši, ja, tie nav pat 20 tūkstoši, tas jau ir kaut kur, nu, tā, lai tu tā nu, normāli sāktu augšu, es domāju. Uzstēties tieši tā, jo es zinu, par ko es runāju, man savā laikā bija biznes uz zemes, ja, un man dzīvojot Vācijā, protams, no manas puses tas bija tāds, nu, pārdrošs solis, jo tie, kas man te vācieši, ja, draugi, paziņas, viņi ar šausmām uz mani skatījās un teica, tā Valda, ko tu dari vispār, tev taču ir, tu esi pirmkārt mamma, tev ir 4 bērni, tev ir pa viņiem jārūpējas, tas bija 2000. Gads, ja, kad es visu šo te sāku darīt un salīdzinoši, teiksim, 8 gadu laikā arī, nu, teiksim, mans biznes, protams, attīstījās, bet es sapratu to, kad, nu, es jūtos piesieti, ja, 24 reizes 7, ja, man būtībā visu laiku, es arī pat kaut kur aizbraucot, man galvā visu laiku ir mans bizness, ja, un šinī gadījumā to, ko es daru šodien, ja, tieši otrādāk, tas man dod brīvību, es neesmu piesieta, ja, es neesmu piesieta kaut kādai konkrētai vietai, ja, es to varu darīt no jebkuras vietas, kur ir internets. Ja, un šobrīd vēl ņemot vērā visas šīs te tehnoloģijas, ja, tagad mēs ar tevi tiekamies Zoomā, ja, pirms kaut kādiem pāris gadiem to vispār iedomāties nevarēja, un it sevišķi pandēmija tagad ir pamudinājusi visus apgūt arī šo te komunikācijas veidu, ja, protams, kad ir vēl daudz un dažādi, ja, šobrīd arī līdzīgi Zoomam tieši šīs te platformas, kas tagad nāk iekšā, ja, ņemot vērā tehnoloģijas, bet, protams, kad mēs varam sadraudzēties ar cilvēkiem, jebkurā pasaules malā, ja, nu, kas mums ir vajadzīgs, mums, protams, ir vajadzīgs kaut kāds instruments kompjūtera vai telefona veidā, ja, mums ir vajadzīgs internets, ja, mums ir vajadzīga tieši konkrētā platforma vai aplikācija, lai mēs varētu vienu ar otru komunicēt. Jo atceries, mēs ar tevi arī īstenībā iepazināmies internetā, ja, nevis... Jā, es tagad taisnu par to arī domāju, kad īstenībā, nu, nebūtu internetu, mēs vienu otru noteikti nepazītu, ja? Jā. Ja nebūtu šis te projekts, kas pagājuši gadu nāca kā viesuļvētru pāri visai Eiropai, ja? Tad arī diez vai mēs būtu satikušās, bet pateicoties tieši šiem te internetu projektiem, mēs aizbraucām kopā uz Latviju, jā, mēs satikām ļoti daudz pozitīvus cilvēks un ļoti labi pastrādājām, vēl plusā atpūtāmies. Un, protams, kas ir vēl ļoti interesanti, kad tas jau nenozīmē, ja tu strādā internetā, ka tu nevari strādāt uz zemes. Jo vislabākais ir tad, ka tas ir apmēram 50 uz 50, ja? Jo arī tas tiešais kontakts ir vajadzīgs ar cilvēkiem. Kas vēl mani paši ļoti tajā visā uzrunā tiešām tas, kad piemēram, šie te projekti, kas ir tieši saistībā ar jaunajām tehnoloģijām, tas ir lietas, ko ļoti daudz cilvēki nezin. Tas ir apmēram tā kā pirms daudz gadiem, kad parādījās pirmā bankas karte, kad cilvēks paņēma to karti rokā un brīnījās, kur ir mana nauda, kā es tad tagad tai naudai, lai tiek klāt, un kad piegāja pie bankomāta, tad slēpās, lai nu pasarga Dievs, neviens neredzētu, ka viņš tur kaut ko ķeksē ārā, ja? Tad tagad ir katram makā, man liekas, 10 kartas, ja? Un viss notiek, ja? Nu, ne kā... tikai kartas, vienkārši aplikācijas, kuras var izmantot maksājumiem, transakcijām, ja? Ja runājam arī par dažādām valūtām, naudām, ja, tad es savu kompjūteru, piemēram, pirku Amazonē, ja, samaksāju ar Litecoiniem. Un tagad man daudz brīnās, ja, kas tas tāds vispār par zvēru, ja, kā ar to var rīkoties, bet, nu, patiesībā, runājot arī par banku, par finanšu sistēmām, ja, teiksim, nu, arī kripta maksājumi, viņi ir pilnīgi legāli, viņi ir visā pasaulē, ja, protams, tu esi atkarīgs no kursa, ir dažādi apstākļi, bet, nu, mēs mācamies, ja, un nevajag galvenais, ko es varu cilvēkiem pateikt, ja, kad nevajag baidīties no kaut kā jauna, ja,
Jo, nu, tas ir viens mirklis, ja, un īstenībā arī tehnoloģijas, ja, kas ir tagad jaunas, vēl kāds laiks paies, gadus, divi, un viņas jau būs novecojušas. Ja. Tā kā Jā. šobrīd tiešām tie, kas seko līdzi, kas notiek vispār arī informācijā, un kas jau ir sākuši un kaut ko darīt internetā, ja, tad noteikti nu, mēs nevaram apstāties. Mums ir jāseko līdzi visam jaunajam, kas nāk iekšā. Ja, un, protams, nu, var teikt, no manas pozīcijas, ja man tāda sajūta, kamēr man galva strādā, kamēr man rokas kājas strādā, ja es varu daudz ko vēl darīt, neskatoties uz savu jau, var teikt, tādu zolīdo vecumu, ja. Nu, Jā, arī vecums nav šobrīd internetam nav ir šī robeža, ja. priekšrocība, jā, kad lai cik mēs arī būsim jaunas vai senas, es negribu teikt vecas vai senas, ja, kamēr mēs varēsim trāpīt pirkstus taustiņiem, ja, tikmēr mēs varēsim ar kaut ko darboties un komunicēt, ja. Tā kā, jā, vēl runājot par šīm maksāšanas sistēmām, man visu laiku nav atmiņā, un es nekad arī neaizmirsīšu, kad mēs sākām strādāt pagājušā gada sākumā, februārī, ja, kad nāca cilvēki, un man ļoti daudz no manas komandas zvanīja un teica, tu pasaki tai valdei, lai viņa nebiedina tos cilvēkus ar tām trakajām kriptovalūtām. Un tagad savukārt, kad es prasu cilvēkiem, kādas jums ir maksājuma sistēmas, pat nerunāju par kriptovalūtām, tad bija jātaisa vienkārši PayPal, bija jātaisa Revolut, bija jātaisa Wise, un tas bija kaut kas nepazīstams, kaut kas svešs. Un viņš teica, ko tu gribi no manis, es neko nesaprotu no tā visa. Tad šodien es prasu meitenē, kas tev ir pa maksājuma sistēmām. Anu, kriptovalūta, man tā bija sen, tā ir jāsakārto, un viss ir aizmirsies, bet Revolut man ir, PayPal man ir, tur tāda sistēma man ir, un saprot, tas ir pagājis tikai viens gads, ja, un cilvēkiem tas jau viss ir, un sevišķi skatos manā komandā, jau ir viens maksājums, ir otrs maksājums, ir Binance attaisīta, jau visi zina, kas ir bīriža, un skatās tik uz priekšu, ka vajadzētu vēl kaut kur iesprūkt iekšā. Tā kā Nu viss jā, tā notiek. kā šobrīd tas, ko mēs pat labam darām, ja, tās ir iespējas katram, iespējas sākt ar nelielu, var teikt, ieguldījumu. Īstenībā to, ko mēs darām, tas ir unikāls projekts, ja, šobrīd, jo faktiski samaksājot par instrumentu, ja mēs vēl uz viņu varam nopelnīt, ja tā tad mums maksā par to, ka mēs mācāmies, ka mēs apgūstam, un tas arī ir man, nu, no mana viedokļa tāds šoka moments, ja kad es iegūstu ne tikai zināšanas, ja es iegūstu ne tikai instrumentu, bet es iegūstu vēl peļņu, ja peļņu no tā, kad es apgūstu kaut ko jaunu. Un nu, īstenībā nu, te var, kā lai saka, nenopelna tikai Izpausties. slinkais, ja, kam vispār, nu, kurš saka, ai, nē, ko, man neviena nav, es neko negribu, ja. Nu, tās ir atruns tad, kad negribās izkāpt no savas komforta zonas, ja, bet šobrīd visi tie, kas ir sapratuši, kad internetā var nopelnīt, kad internets dod pilnīgi, nu, kā saka, neierobežotas iespējas, internetam nav robežu. Un tā ir tā starpība šobrīd, ja teiksim, kāpēc es no savas puses varu ieteikt daudziem, ja, protams, ne visiem, ja, ne visiem šī profesija būs pieņemama, bet tie, kas grib, ja, un tie, kas ir gatavi mācīties, ja, tad, nu, vienkārši sāciet ar kaut ko, ja, bet, nu, katrā ziņā sekojiet līdzi mums, sekojiet līdzi mums YouTube, sekojiet mums līdzi Facebookā, varbūt arī Instagramā. Ja? Tātad šobrīd ir dažādas iespējas, dažādi sociāli, kur jūs variet smelties informāciju un arī saņemt pilnīgi jaunas iespējas. Nu jā, vēl gribu Valdi tikai papildināt tev, kad vakar man bija vēlu vakarā vēl viena tikšanās ar vienu meiteni no Anglijas un meiteni, kas jau tiešām ir strādājusi internetā, kurai tā lieta ir zināma.
Un es viņai izstāstīju, ka ir tāda iespēja, ka ir tāds IT produkts, kurš palīdz tātad atrast cilvēkus internetā jūsu biznesam, jebkuram, jā. Bet šeit var arī ļoti labi nopelnīt. Un tā kā mēs izrunājām par visām pieejamajām, par iespējamām, kā var sākt, kā var darboties, jā. Viņi man jautāja, vai tas ir jāmaksā katru mēnesi. Es teicu, nē, tas ir vienreiz mums maksā katru mēnesi par to, ka mēs izmantojam. Un viņi ļoti ilgi nevarēja saprast, kā jums maksā. Es saku, mēs nemaksājam abonenta maksu, bet kompānija maksā mums par to, ka mēs izmantojam šo instrumentu un attīstam savus cilvēkus, tātad un attīstam savu biznesu. Viņa par to mums jau piemaksā. Un tad patiesībā tā jau arī ir, ja, kad ja tu daudz maz gribi, kaut nedaudz tu esi spējīgs, nu, iet un darīt kaut ko, kaut vai iziet ārā no istabas, vai paņem to savu telefonu rokā un piezvanīt kādam draugam, ja? Tad šeit ir tā iespēja, ka tev nekad pašam nebūs sākumā tas jādara, tev vienmēr būs cilvēks, kas tev to izstāstīs, kas tev parādīs, kas tev apmācīs, tā kā es visiem saku, ja jūs esat manējie, tad es ņemos personīgi, es jums iemācīšu, kas tev jāspiež, kur tev jāspiež, kad tev jāspiež, ja? Un tad, kad tu saņemsi savu pirmo 1000, protams, pie nosacījuma, ja tu strādāsi, tad tu sāksi strādāt pats, es tev līdz tam 1000 aizvedīšu, jo es to izdarīju, es izdarīju daudz vairāk 10 dienās, un es zinu, ka to var izdarīt. Tā kā es jau uz pusi, jau es gandrīz samazinājis to latiņu. Tā kā ir tikai, cilvēkam jāgrib, cilvēkam ir jātic tam, ka viņš kaut ko var, ka viņš grib kaut ko mainīt, ja? Ja arī, ja viņš saka tā, ka man ir viss tā apnicis, es esmu tā piekus, es esmu vienā darbā, es esmu otrā darbā, es vēl kaut ko meklēju, bet man vairs nav spēka. Nu tad apstājies, lūdzu, apstājies, atrodi to, kas tev, ko tu vari darīt mierīgi un kas tev dod pretī to pašu rezultātu patiesībā, pat vēl labāku. Jo tu visu laiku attīstoties, vienmēr saņemsi vairāk un vairāk un vairāk. Bet ja tu strādās uz to likmi no tiem 8 līdz 5 pēc modinātāja, tad ja tev ir tie 300 nedēļā, tad tev viņi būs tie 300 nedēļā. Ja tev ir tur mēnesī, nu es nezinu, minimums kaut kāds vai varbūt kādam ir 5000, tad ticiet man arī tie 5000 drīz būs par īsu, ja, jo tev vajadzēs vairāk, jo cenas visam ceļās. Ja. Jo, protams, tas, kuram ir 5000, viņas dzīves līmenis ir daudz savādāks nekā tas, kuram ir 500. Un ja mēs dzīvojam uz 5000, tad mums ir tieši tāpat, kad jāceļās cenas, mēs jau negribam sev atņemt to, ko mēs jau pie kā mēs esam pieraduši. Mēs gribam kaut ko labāku, vai ne? Mēs gribam mazliet labāk dzīvot, mazliet labāk atpūsties, nopirkt jaunu mašīnu, aizbraukt kaut kur, un tas viss prasa pretī attiecīgu naudu. Tā kā, nu, viennozīmīgi tiem, kam ir vēlme, internets ir tā vieta, kur vienkārši ir jāņem un jādara. Ir jāmācās, ir jāpamēģina sevi jaunā profesijā. Es teikšu tā, jāizmet sev tas izaicinājums. Vai es savos 60 varu vēl apgūt jaunu profesiju? Tas arī ir viss. Jā, nu ko, Sārma, es domāju, ka tas tik tiešām ir daudziem izaicinājums šobrīd, bet tie, kas meklē, tie vienmēr atrod. Un es domāju, ka mēs šo rubriku turpināsim tālāk. Jā. Un, protams, ja jums ir interesi, ja jums jau ir kaut kāda pieredze, ja ir produkti, ar kuriem jūs strādājat, tad noteikti sazināties ar mani, ar Sārmu, ja informāciju jūs atradīsiet zem šī te ieraksta, zem video. Un gaidam jūs mūsu klubiņā, tā kā jā, līdz nākošai reizē. Jā, jā, un ja kādam ir, pieņemsim, kāds interesants projekts, un viņš grib padalīties, kā viņš ir uzsācis strādāt internetā, mēs šeit nereklamēsim nevienu kompāniju, jā, mēs vairāk runāsim par lietām kā tādām, kā cilvēks var sākt strādāt internetā, tad mēs, protams, labprāt ar jums parunāsim šādā te dialoga veidā, lai redzētu arī, kad ir apkārt mums ļoti daudz cilvēku, kas to ir uzsākuši no nulles un kas ir ļoti veiksmīgi uzsākuši. Ja? Tieši tādēļ, lai varētu cilvēkiem parādīt, ka tas ir iespējams jebkuram, kurš to vēlās. Jā, šodien visu labu un uz tikšanos nākamajās reizēs.
Līdz nākošajai reizei, lai Tā visiem tad. izdodas piepildīt savus sapņus. Jā.